Re, viss ēters ir te! Tātad šobrīd, kā jau minēju, debesis vietām jau ir skaidrs. Dažviet ir pa kādam mākonim, bet rīts bez nokrišņiem un dienā arī nokrišņi nav gaidāmi. Jo sevišķi saulaina diena būs Kurzemē, kā arī valsts centrālajā daļā. Mazliet vairāk mākoņu debesīs būs Austrum Latvijā, tomēr tur arī nokrišņi nav šodien gaidāmi. Ap 8-9 grādiem gan Kurzemes pusē, gan valsts vidienē plus 6-8 šodien Vidzemē un Latgalē. Dienas laikā nedaudz pastiprināsies vējš. Brāzmas valsts austrumos līdz 14, dažbrīd 15 metriem sekundē. Ielūkosimies arī, kāds laiks gaidāms galvaspilsētā. Šobrīd jau debesis skaidrojas. Dienā spīdēs saule un gaisa temperatūra paaugstināsies no 7 līdz plus 9 grādiem uz vakarpusi. Gaisa sadzisīs līdz plus 3 plus 4. Īsi par laikapstākļiem arī turpmākajām dienām. Šī brīža prognozes liecina, ka sestdienu aizvadīsim bez būtiskiem nokrišņiem. Un lai arī šajā kartē ir redzams, ka nedaudz līs, nokrišņu kopumā būs pavisam nedaudz. Gaisa temperatūra sestdienas naktī minus 1 plus 5, dienā no plus 4 līdz plus 7 grādiem. Un kā redzam, tad svētdien gan īslaicīgs lietus, gan vietām iespējams pavisam īslaicīgs. Līdzīgs slapša sniegs, bet līdzīgi kā sestdien, arī svētdien nokrišņu būs ļoti, ļoti maz. Gaisa temperatūra naktī ap 0 plus 4 grādiem, dienā no 3 līdz 6. Un ielūkosimies arī, kāda gaisa temperatūra saglabāsies un kopumā kāda laikapstākļa gaidāmi Eiropā un Eiropas lielākajās pilsētās. Atēnā šodien plus 17 un diena gaidāmas saulaina, savukārt Romā gan debesis būs krietni mākoņienākas, bet tur mazliet siltāks plus 19. Briselē, Parīzē un Londonā gaisa temperatūra ap 10-14 grādiem. Londonā šodien ir gaidāms īslaicīgs lietus, citviet gan bez nokrišņiem. Viļņā, Tallinā plus 7 plus 8. Tallinā nelīs, bet Viļņā gan ir gaidāms īslaicīgs lietus. Un Helsinkos šodien gaisa temperatūra līdz plus 6 grādiem bez nokrišņiem, ap plus 5 grādiem Maskavā, tur debesis daļai mākoņienis un kādā brīdī nedaudz.